Re, viss ēters ir te! Katrs trešais Latvijas iedzīvotājs gada laikā klātienē nav apmeklējis nevienu kultūras pasākumu vai aktivitāti. Tā secināts kultūras ministrijas pasūtīta pētījuma. Kādi bijuši iedzīvotāji iemesli? Negribas būt cilvēku pūlī, nav naudas vai kultūra nav prioritāte? Kad apmeklējam kultūras notikumus un kad no tā atsakāmies par to Vita Anstrate? Kāds ir Latvijas kultūras patēriņa barometrs? To ar zināmu regularitāti iedzīvotājiem vaicā kultūras ministrija, skaidrojot sabiedrības paradumus. Secināts, ka aptuveni trešdaļa Latvijas iedzīvotāju kultūru pēdējā pusgada laikā baudījusi vienu līdz divas reizes, bet ceturdaļa vēl biežāk. Vienlaikus audzis to cilvēku skaits, kas kultūras pasākumus neapmeklē vispār. Turklāt mazāk apmeklētas ir visas kultūras aktivitātes kopumā, sākot ar kultūras centriem, kinoteātriem, beidzot ar teātra izrādēm un mūzikas festivāliem. Domājot par tiem 30%, kas šobrīd saka, ka viņi nav apmeklējuši tajā 21. oktobris, 22. oktobris kultūras pasākumus, tad tāda subjektīva prognoze ir 26%, kas saka, ka neplāno apmeklēt kultūras pasākumus. Tātad šī auditorija būs, acīm redzot, tāda sarežģītāka atgūstama auditorija, kas prasīs no kultūras norišu piedāvātājiem tādu aktīvāku mārketingu vai ieinteresēšanu. Skaidrot arī iemesli, kādēļ tā un daļa iedzīvotāju pētījumā intervijās snieguši atbildes, ka viņiem pēc pandēmijas ir grūti atsākt apmeklēt publiskus pasākumus, kur pulcēs daudz cilvēku. Kā arī kultūras patēriņa ietekmējas biļešu cenu pieaugums un līdz ar karu Ukrainā daļa sabiedrības atzīst, ka kultūra viņiem nešķiet prioritāra. Tie ir izaicinājumi, kurus iespējams pārvarēt, norāda par nozari atbildīgais kultūras ministrs. Viņš uzsver, ka labās ziņas Covidā vismaz pieaudzis kultūras patēriņš digitālā vidē internetā, kur daudzi labprāt skatās filmas, koncertus, klausās mūziku. Attiecībā uz cilvēku uzrunāšanu klātienes kultūras aktivitāšu apmeklēšanai ministrs raugās ar cerībām. Es esmu optimistisks un domāju, ka tā sadaļa, kas attiecas pandēmijas ietekmi, joprojām bailes saulaicīgi iegādāties biļetes vai neapmeklēt kultūras pasākumus tālu no savas dzīvesvietas vai reģiona. Es domāju, tā ietekme mazināsies. Es uz šo skatos optimistiski. Kas attiecas uz kāru, es arī nevaru raudzīties nekā savādāk, kā tikai optimistiski cerot uz drīz Ukrainas uzvaru. Sarežģītāk risināmi būšot jautājumi, kas saistīti ar energoresursu krīzi un inflāciju, domājot, kā nepazaudēt to auditorijas daļu, kas vēlas apmeklēt pasākumus, bet to nevar atļauties, piemēram, seniori. No otras puses netrūkstot arī aktivitāšu, ko var baudīt bez maksas vai ar attiecīgām atlaidēm. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.